Dagdas novadā ar svinīgu lentes griešanu atklāts un savas durvis vaļā vēris valsts un pašvaldību vienotais klientu apkalpošanas centrs. Centrs atrodas Dagdas novada pašvaldības ēkā, ir aprīkots ar mūsdienīgām tehnoloģijām un tā galvenais mērķis ir vienu vietu sniegt vietējiem iedzīvotājiem gan valsts, gan pašvaldības iestāžu pakalpojumus. Esam par to priecīgi, ka varam šeit mūsu novada telpās darboties Nu, jau varbūt var teikt tādā modernā klientu centrā, kurš ir pieejams, ar kuram mūsu novadiedzīvotājiem. Jaunā telpā ļoti patīkami, mēbeles ļoti visērts, arī ērti pieņemt klientus, apkalpot arī ar datortehniku nodrošināja ļoti, ļoti tādu kvalitatīvu un ļoti ērtu. Datortehnika būs pieejama ikvienam centra apmeklētājam. Arī cilvēki ar kustību traucējumiem atbilstoši savām iespējām varēs regulēt datorgalda augstumu, kā arī veiksmīgi nokļūt centrā, izmantojot speciālās uzbrauktuves. Lai nepieciešamās formalitātes vairs nebūtu jākārto ārpus novada teritorijas, centrā varēs saņemt atbildes uz jautājumiem un rakstīt iesniegumus lauku atbalsta dienestam, pilsonības un migrāciju lietu pārvaldei, kā arī citām ar sociālo apdrošināšanu, darbu un ieņēmumiem saistītām iestādēm. Vienas pieturas aģentūras princips, kur gan uzņēmēji, gan iedzīvotāji var saņemt informāciju, arī kaut kādas pakalpojumus vienā vietā, lai nevajadzētu braukt. Piemēram, informācijas tikai dēļ uz pilsētu. Speciālisti Aļona Matvējeva Dagdas iedzīvotājiem konsultācijas sniedz jau no 1. Oktobra. Līdz šim par dažādiem pakalpojumiem interesējušies jau 29 cilvēki. Visvairāk nāk cilvēki, kuriem vajag pakalpojumi Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras. Tas ir pabalsti, bērnu dzimšanas pabalsti, vecāku pabalsti, apbedīšanas pabalsti, vairāk pieprasīti. Bija arī gadījumi, kad pieprasīja paternitātes pabalstus. Un bija cilvēks, kurš pieprasīja valsts ieņēmuma dienesta pakalpojumu, kur mēs palīdzējām aizpildīt vienošanās par EDS lietošanu. Tā kā pagaidām besā, nu, bet gaidām arī citus cilvēkus ar daudziem jautājumiem par citām organizācijām. Valsts un pašvaldību vienotā klientu apkalpošanas centra Dagdā izveides izmaksas veido valsts budžeta dotācija vairāk nekā 10 000 eiro apmērā, kā arī pašvaldības līdzfinansējums 5 063 eiro.